Tā varētu būt parasta darba diena, kad FMS darbinieki kā ierasts veiktu savus dienišķos darbus savos kabinetos pie saviem datoriem. Tomēr šī darba diena atšķiras no citām, jo šonedēļ FMS lielākajiem muskuļiem un gudrākajiem prātiem jādodas uz Valmieras mežiem. Un tieši tādēļ atlikušās dienas līdz sacensībām komanda izmanto, lai kārtīgi iesildītos nu jau iemīļotajās magnēta sacensībās. FMS atbalsta grupai ir skaidrs – tukšām rokām komandu mežā nevar laist, un līdzi jādod atļauties dopings. Lai gūtu pārliecību, ka atbildīgākajā brīdī nekur nekas nespiedīs, tiek uzlaikoti arī speciālie tērpi. Savukārt komandas kapteinis Jānis, pārlūkojis nepieciešamo līdzi ņemamo mantu sarakstu, ir gatavs atklāt arī kādu noslēpumu pretiniekiem. Tas ir pūderis iesmērēšanai mazbērnu dibenā. Der arī pieaugušajiem. Kad aiz muguras ir palicis ikdienas treniņš, no piektā stāva pa trepēm mēģinot nonest velosipēdu bez aizdusas, komanda var doties ceļā. Kā stāsta FMS, magnēta sacensības ir vieta, kur itin bieži gadās satikt arī vienu otru konkurentu. Gatavošanās procesā kapteinim, ko nu jau var uzskatīt par S2 veterānu, jo viņš sacensībās piedalījās arī pērn, nācies atspēkot arī stereotipus par S2. Visās tajās sacensībās galvenais ir tas, kas notiek galvā. Tas, kas ir muskuļos, kājās, tas ir otršķirīgi. Ir jābūt tur kaut kam, bet nu, tas ir mazāk svarīgi kā tam, kas notiek galvā, kāda motivācija, kāda sagatavotība, kā māka reizrēķina. Kas zina, iespējams tieši šī attieksme palīdzēs komandai sacensībās, un pretiniekiem nekas cits neatliks, kā vien nolūkoties FMS komandas mugurās. Elizabete Rutule, Jānis Palkaunieks, Diena TV.